Re, viss ēters ir te! Krauķu kolonijas mieļu traucē nevienā vien Latvijas vietā. Arī līvānos tā ir problēma jau vairākus gadus. Lai to risinātu, arboristi sākuši ligzdas nojaukt. Pašvaldībā pauž cerību, ka tas palīdzēs, tikmēr ornitologu uzsver, cīnīties ar putniem nav jēgas. Labāk meklēt iespējas ar viņiem sadzīvot. Kamēr krauķi nav uzsākuši līgzdošanu, arboristi jauc putnu līgzdas un izzāģē traucējošos zarus Līvānu pilsētas kapsētā un tās apkārtnē. Darbu veikšanai pašvaldība atvēlējusi nepilnus 4000 eiro. Mērķis ir panākt, lai putni pamet teritoriju. Tas ir pilsētas centrs. Tur ir ne tikai kapi, ir arī blakus pilsētas zaļā zonas skvērs, kur cilvēki pastaigājas. Un tas ir diezgan traucējoši, gan putnu skaņas, gan arī radītās nekārtības. Jau pāris gadus ar šo problēmu esam saskārušies, esam saņēmuši sūdzības no iedzīvotājiem. Lai risinātu problēmu, pašvaldība vērsās pēc padoma Latvijas ornitoloģijas biedrībā. Saņemtajā atbildē ir uzsvērts, ka ar putniem labāk nekarot un ka nav efektīvu paņēmienu, kā izjaukt krauķu kolonijas. Nojaucot līgas tagad pa ziemai, puslīdz droši, ka pavasarī viņi būs atpakaļ un uzbūvēs jaunas līgas. Krauķu izplatība Latvijā samazinās, Eiropā kopumā šī suga jau ir atzīta par apdraudētu. Līdz ar to patiesībā labāk būtu likt viņš mierā un ļaut līdzot nevis par varītēm ar viņiem cīnīties. Pašvaldība tomēr pieņēma lēmumu ligzdas nojaukt. Iedzīvotāju vidū par to ir dažādi viedokļi. Tā vajag, jo viņi tiešām bija savairojušies, viņi blēņas darīja daudz. Jūsuprāt, pareizi dara? Pareizi dara, bet viņi pārvāksies uz citu vietu. Grūti pateikt, man viņa nemaisa. Jūsuprāt, varēja palikt? Tu varēja palikt. Troksnis jau briesmīgs un to te... Apgānīti arī tie kapi ir, nezinu, kā no zinātnieku viedokļa. Varbūt paliks viņu mazāk kaut cik. Ligzdu nojaukšanai pašvaldība ir saņēmusi dabas aizsardzības pārvaldes atļauju. Tāda nepieciešama ikvienam, kas vēlas traucēt nemedījamo putnu sugu individus. Vidēji katru gadu tiek izsniegtas 5 līdz 6 atļaujas. Ņemot vairāk to, ka no dažādām vietām mēs mēģinām saņemt un teiksim tā atkārtotas iesniegumus par vienām un tām pašām vietām, tad var spriest, ka īsti līdzdu ieguvumi nav efektīgākā metode. Līvānu kapsētā un tās apkārtnē paredzēts nojaukt kopumā 70 krauķu līgzdas. Šajā pavasarī būs redzams, vai tas atturēs putnus no atkārtotas līgzdošanas kapos. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.